Parunām par iespējamo sadarbību un koalīcijas veidošanu. Kā pirmie šodien pie oficiāla saruna galda sēdās Zatlera reformu partijas un vienotības pārstāvi, bet tas nebija vienīgās sarunas. Politiķu apspriedēm seko man kolēģi Madara Līcīte. Šobrīd esmu ar Madaru sazinājies pa telefonu. Sveika, Madara! Kur tu šobrīd atrodies un vai ir jau kas būtisks nolēmts pēcvēlēšanu dienas pirmajās sarunās? Zatlera reformu partijas birojā. Un šeit notiek jau šodien trešās partijas sarunas, bet sāksim ar visu pēc kārtas. Un tātad šo pēcpusdienu tikās vēlēšana otrās un trešās vietas ieguvējas Zatlera reformu partija un vienotība. Un abas partijas pēc tikšanās paziņoja, ka tam saskan viedokļi gan tiesiskuma, gan ekonomiskajos jautājumos. Taču Zatlera reformu partijas pārstāvji bija piesardzīgāk pēc tikšanās un norādīja, ka pagaidām nekādi bloki vai kodoli par nākamās valdības veidošanu netiks veidoti. Un Zatlera kungs arī uzsvēra, ka partijas runās ar visiem spēkiem, un konkrēti Zatlera reformu partija nerunās tikai ar vienu partiju, Zaļo un Zemnieku savienību. Un tā kā abām partijām nav vairākums saimā, tad būs jāmeklē arī trešais koalīcijas partneris. Bet nekāda konkrēta vienošanās, ka tieši valdībā būs vienotība un Zatlera reformu partija, tāds šobrīd nav. Un kā nākamie runāja vienotības un visu Latvijai pārstāvji, un arī tikšanās noslēdzās ar secinājumu, ka abām partijām saskan viedokļi gan ekonomiskajos jautājumos, gan par tiesiskumu, taču arī šīm divām partijām nepietiek balsts, lai izveidotu valdības koalīciju. Un strādā tikai divas partijas kopā. Un šobrīd Zatlera reformu partija tiekās ar visu Latvijai Tautas brīvībai LNNK pārstāvjiem. Un jāpiezīmē, ja šīs trīs partijas vienotos, kuras šodien runāja par koalīcijas kopīgu veidošanu, tad tam saimā būtu 56 balsis. Taču šāds lēmums vai secinājums ir priekšlaicīgs. Un rītdien ir paredzēta Zatlera reformu partijas saruna raunda.